tanki, bruņu tehnika, armijas aprīkojums, Latvijas zemesardze un NATO bruņotie spēki. Šāda aina pavērās Madonā, kur rekrutēšanas pasākumā izstādē ik viens tika aicināts iepazīt militāro tehniku un karavīrus klātienē. Sadarbībā ar NATO spēkiem paplašinātajiem šeit ir paplašinātā kaujas grupa ieradusies no Itālijas, Kanādas un Latvijas un reklamē savu ekipējumu, bruņu tehniku. Iespēja arī tā kā pamēģināt jā, un iejusties? Jā, tiek jaunieši gan izkrāsoti, gan ieroči rādīti visi. Militārās tehnikas izstādi nodrošina sauszemes spēku mehanizētā kājnieku brigāde sadarbībā ar zemesardzes 2. Vidzemes un 3. Latgales brigādes bataljoniem. Šeit esam pēc zemesardzes pieprasījuma, lai parādītu Latvijai, cik tā ir cieša saikne ar NATO. Mums ir gandarījums būt šeit un demonstrēt mūsu rīcībā esošo kaujas un izlūkošanas tehniku un aprīkojumu. Cilvēku reakcija ir pozitīva, jo īpaši bērni ir priecīgi, ko šādu redzēt un iepazīt klātienē. Kausa organizatori šādi tiek veicināta sabiedrības izpratne par aizsardzības nozari, kā arī veidota un uzturēta karavīru saikne ar sabiedrību. Te taču viss saprotams, visi mūsējie draugi sabraukuši. varēja tās tehnikas gan būt vairāk, un tāda nopietnāka, bet visumā, kaut arī lietus list, ļoti jauki. Laik biežāk atbrauk, lai cilvēki zina, kas mūs aizstāv. Jā. No skaisti. Interesanta tehnika, nebija nezinājām, ka tā nebija nekas rakstīts. Jā. Labi, ka no mājas loga redzējām. Nejauši ieraucījām. Patīkami paturēt ieroci rokā, jā, viss labi. Un kā arī interesi par armiju? Nemundina tā kā aizdomāties? Nē, citi darbi. Bet, vajadzības gadījumā, jā. Kas ir interesantākais? Kāds sajūts? Fantastisks. Kas var būt labāks par šito? Labs laiks, laba tehnika. Viss kārtībā ir. Rodas interesi arī par armiju kā tādu? Gada neatļaujas. Junioriem, jā. Es domāju, reku juniors aug, viņiem būtu interesi, man nē. Un tiesa, lielākais prieks un interese, protams, bērniem un jauniešiem, kam dot iespēju kaut uz mirkli iejusties tik svarīgajā un vīrišķīgajā karavīra tēlā. Liekam mēs maskēšanās kremu uzliekam, jā, sejas maska. Jā. Ko dara karavīri pirms došanās uzdevumā? Viņi krāso sev virsu, lai dotos karagājienā. Lai pretinieks mūs neredzētu. Pareizi. Vēl aizteiks acis vēl. Tā interesi liela no bērnu puses? Ļoti liela, ļoti liela. Patīk bērniem. Viss, kas ir no armiju saistīts. Cilvēkiem interesē tās lietas. Un sabiedrotie mums ir no Kanādas šeit arī. Autotransports ir. Arī mūsu bataljona ieroči šeit, kur paskatīties. Tā kā varbūt kādam pat interesi ir iestāties bruņotajos spēkos. Šāds mērķis ieinteresēt jaunatni vadīs arī skolotāja Edīte Zaubi, kura rīkdienas darbā cenšas bērnos ieaudzināt patriotisma garu un šodien uz izstādi ieradusies ar krietu bērnu pulku. Visi bērni, kur piedalījās karogu svētkos, pulkojuši kalpak dzimtas mājas Liepselās, tie atbrauc šodien uz šajien. Jā, mēs gribam redzēt. Ko mēs gribam redzēt? Tankus. Karavīrus. Karavīrus, ieročus. Un ko tu tur darīji mašīnā? Skatījos no kaut kādas kameras, no augšā, kur ir gaisā. Tā. Ir interesanti? Jā. Tu arī gribētu būt kādreiz karavīrs? Jā. Un aizstāvēt Latviju? Jā. Rekrutēšanas pasākuma izstāde šobrīd tiek rīkots visā Latvijā un jau rīt 20. septembrī tā tiks rīkota aizkrauklē.